Vēl šodien atvērti visi seši robežu šķērsošanas punkti uz Lietuvas un Baltkrievijas robežas, bet divi no tiem – Tverečas un Šumskas kontrolpunkti – jau pusnaktī tiks slēgti. Lēmums pieņemts nevien Vāgnera kaujinieku radīto draudu, bet arī kontrabandas dēļ. Tā šodien apmeklējot Tverečas kontrolpunktu sacīja Lietuvas iekšlietu ministri un vairāk stāsta Paula Koškina. Pirms šķērsot Lietuvas robežu, ceļotāji tiek brīdināti neriskēt ar savu drošību un tomēr nedoties uz Baltkrieviju, jo tikt atpakaļ var neizdoties. Un, cik vien tālu redzams, saulē mirdz uz robežas uzstādītais dzeloņstiepļu žoks. Šodien ir pēdējā diena, kad atvērts Tvereču kontrolpunkts uz Lietuvas-Baltkrievijas robežas. Bažījoties par apdraudējumu no Baltkrievijā izvietotajiem Vagneru kaujiniekiem, Lietuva lēmus no rītdienas slēgt gan šo, gan Šumskas kontrolpunktu. Jo 28. augustā Baltijas valstis un Polija lems, vai slēgt savas robežas ar Baltkrieviju pavisam. Lietuvas iekšlietu ministra pauž, ka nepieciešama vienota pieeja. Ja tikai viena valsts slēgs savas robežas, risinājums būs neefektīvs. Tam ir jābūt reģionālam risinājumam. Ja tiks pieņemts lēmums slēgt robežas ar Krievijas federāciju un Baltkrieviju, Polijai, Latvijai, Lietuvai un Igaunijai, tas būs jādara vienlaikus. Saskaņā ar Lietuvas un Polijas amatpersonu aplēsēm, Baltkrievijā izvietoti aptuveni 4000 Vāgnera kaujinieku. Daļa no viņiem pie robežas ar Lietuvu. Komentējot Vāgnera kaujinieku klātbūtni reģionā, Lietuvas robežsardzes komandieris pauda, ka neredz sevišķus draudus NATO valstīm, taču aicina būt piesardzīgiem. Es nepārvērtētu Vāgnera spējas. Tomēr situācija joprojām ir ļoti saspringta. Ne tikai saistībā ar Vāgneru klātbūtni, kas pati par sevi ir viens no riska faktoriem reģionā, bet arī ļoti agresīvās kaimiņu valsts Lukašenko režīma politikas dēļ. Mēs redzam, ka uz robežas ir liela provokācija iespējamība. Kamēr kontrolpunkts vēl atvērts, to šķērso vēl pēdējie kravas auto. Baltkrievijas pusē pat izveidojusies rinda. Arī vietējie iedzīvotāji steidz vēl pēdējo reizi doties gan uz vienu, gan uz otru pusi. Iemesli ir visdažādākie. Kāda sieviete dodas pie radiem Viļņā? Mēs sen jau plānojām šo braucienu, bet tikai vakar uzzinājām, ka šodien ir pēdējā diena. Mašīnu uzpildīt pie radiem. Visu izdarīsim, tad pēc pāris stundām atpakaļ uz mājām. Mēs līdz veikalam. Domājam, paskatīsimies, kas tur veikalā. Lietuvas robežsardze un bruņotie spēki 27. Augustā plāno rīkot kopīgas mācības, lai gatavotos iespējamiem apdraudējumiem uz Baltkrievijas robežas. Lietuvas varas iestādes apsver iespēju aicināt mācībās piedalīties arī Igaunijas, Latvijas un Polijas robežsargus. Paula Koškina, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Lietuvas.